saulēns rīts visā Latvijā, saule nu pat arī visur ir uzlēkusi, dzestras tikai vidzemes augstienē, kur temperatūra Madonā šorīt ap 6 grādiem, pārējā valstī 11-15 grādi un arī diena būs saulaina, bet šodien būs jūtami vējaināks. Dienvidu austrumu vēja brāzmas 11-16 metru sekundē, bet joprojām vasarīgi silts 23-27 grādi. Arī Rīgā spīdēs saule, debesis skaidras un gaisa temperatūra šobrīd ap 15-16 grādiem pēcpusdienā 25-26 grādi. Nākamās nakts otrajā pusē Kurzemē sāks nedaudz līt, savukārt rītdienas gaitā nokrišņu zonu virzīsies tālāk uz austrumiem un līdz vakaram sasniegs arī Zemgali un Rīgas apkārtni. Nākamnakt 8-16 grādi, rītdienā lielāka temperatūras kontrasti. Kurzemē, kur visa diena būs apmākusies un līņās 15-19 grādi, bet pārējā valstī vēl 20-25 grādi. Trešdien vairs tikai vietām neliels lietus un gaisa temperatūra 19-23 grādi. Nedēļas otrajā pusē atkal kļūs vēl siltāks.